Paldies, priekšsēdētāji kungs, komisāri kungs, kolēģi. Viens vārds – robežas. Robežas. Vai mēs atceramies, kādas pavisam nesen Eiropā bija robežas? Mēs tās dažādi piedzīvojām. Viena daļa eiropieši varēja varbūt ceļot uz citām valstīm, bet brīvi ceļot bez vīzām, brīvi studēt, brīvi strādāt, tas nebija iedomājums. Tie, kas dzīvoja Baltijas valstīs aiz dzelzs aizskara, vēl Padomju Savienībā, vispār ceļot ārpus šīs savienības bez īpašām atļaujām, tas pat nebija iedomājums. Un ja vēl saņēma kāds šīs īpašās atļaujas, tas bieži vien vēl nāca kaut kādu pienākumu ziņot čekai pa to, kas ir redzēts un dzirdēts. Šodien mēs dzīvojam vienā Eiropas Savienībā, kur mums robežas tik tiešām ir atvērtas, tā, ka mēs bieži pat aizmirstam, ka pavisam nesen tā nebija. Mums ir brīvu preču, pakalpojumu, cilvēku kapitāla kustību, ko mēs vienkārši pieņemam, ka tā ir jābūt. Bet joprojām, ka mēs ceļojam ar šiem mūsu mobilajiem telefoniem, pēkšņi vecās robežas parādās. Paaugstināti tarifi, diez pa sargu es gribēšu mammai piezvanīt, cik tas man maksās. Nu, mēs daļai esam to atrisinājuši ar mūsu regulēšanu, regulējumu, kas atcels viesabonēšanas maksas no nākamā gada jūnija. Mums jau jāvienojās pa vairumtirdzniecības tarifu ierobežošanu, bet to mēs izdarīsim. Bet otra daļa mums vēl ir jāuzrunā. Kāpēc no vienas dalībvalsts, teiksim, no mājām zvanīt uz ārzemēm ir lētāk vai dārgāk kā citā, no citas dalībvalsts? Mums ir šo starpvalstu tarifi, vēl ir jāskatās, kā arī tur ieviest vai varētu teikt pareizāk likvidēt nevajadzīgās cenas, atvērt konkurenci. Paldies par uzmanību.